Labdien, klātesošie, un mazliet, protams, man ir žēl, ka mēs neesam tiešām klātienē un nevaram tā dzīvīgāk šo diskusiju izvērst, bet jā, pāriesim mazliet pie tādiem citiem plauktiem, ne augstākiem, ne zemākiem, vienkārši citas tēmas, no, jo kolēģi vairāk kārt pieminēja vārdu pārkārtošanās, ir tirgus, ir elektrība, ir enerģijas, ir noteikuma pārkārtošanās. Un ir tā, ka tas kaut kas cits un pavisam savādāks mums gaida priekšā. Un tādēļ parunāsim par budžeta zaļināšanu, kas no vienas puses ir kaut kas tikpat abstrakts kā ziedoņa zaļās pasakas mežs, kas ienāk pilsētā un izbārsta siseņus uz asfaltu no savas kabatas. No otras puses tas ir kaut kas tik ļoti vajadzīgs, jo budžeta zaļināšana, tad mums ir jāatkāpjas 8 gadus atpakaļ, uz 2015. Gadu Parīzi, kur notiek ANO konference par klimata pārmaiņu konferenci, kurā valstis apņemās tā mazliet abstrakti, bet apņemas pēc iespējas ātrāk mazināt emisiju apjomus. Pēc 2 gadiem turpat Parīzē OECD vadībā savukārt tiek iniciēta tāda sadarbības platforma, kas ar mērķi izveidot tādu sistēmu, kas ļautu saskaņot valsts budžeta plānošanu ar klimatu un citiem vidas mērķiem. Nu, tātad, kā un kurā brīdī fiskālā politika vai valsts budžets ieslēdzās šajos mērķos klimata, kas kopumā ir mazināt emisijas. Un tad mums ir 2019. gada Brisela, Eiropas komisija, kas nāk klajā ar ziņojumu par Eiropas zaļo kursu, kurā savukārt ir šī apņemšanās līdz 2050. Gadam panākt klimata neitrālu ekonomiku. Klimata neitrāli tas nozīmē nevis kopumā vispār, ka mums nav nekāda izmeša, bet neitrāls nozīmē, ka ja ar vienu roku tu saražo, ar otru roku tu kompensē. Tādēļ, piemēram, Malka ir klimata neitrāla, jo no vienas puses, protams, mēs redzam dūmus un tur ir izmeši, bet no otras puses koki spēja absorbēt. Līdzīgi tāpat var lauksaimniecībā darīt. Ja mums ir lopkopība, kas ražo šos izmešus, tad mums ir graudkopība, kas varbūt to var absorbēt. Un ņemot vērā, ka Latvijā tie izmeši veidojas, tā kā trešdaļās lauksaimniecība, transports un laikam apkurva, netrašais bija dzitras, man var palbūt, tad ir tā, ka vienkārši kā to visu samērot. Un tad, tā, mums līdz priekšu iet, un līdz ar to Eiropas komisija tātad nāca klajā ar šo Eiropas zaļā kursa iniciatīvu, un tas ietver, kā jūs redzat, zīmējumā ir pilnīgi visas jomas no laukiem līdz apkurei un līdz ēkām, būvniecībai un vispār ilgtspējai kopumā un viedai mobilitātei. Un, diemžēl, tika secināts, ka šīs politikas īstenošanai būs nepieciešama gan cilvēku uzvedības maiņa, kas nav diemžēl, bet gan saskanīga finanšu sistēma, bet kopumā tam ir nepieciešams milzīgas investīcijas. Un tika aprēķināts, ka šo mērķu sasniegšanai mums tātad mums vai kā Eiropas Savienībai vajadzēs investēt papildu 1,5% no IKP katru gadu. Un tas ir nevis aprēķināt, cik mēs jau tagad dodam, bet tā tad ir jāatrod papildu līdzekļi, jānovirstam papildu līdzekļi. Protams, bija skaidrs, ka mēs to tikai ar publisko finansējumu to nevar izdarīt, tur būs privātais finansējums un, piemēram, Eiropas investīciju banku, kas arī ir privātais, bet tālāk jau atkārtot izmantotais, bet valsts budžetam un publiskajiem fondiem tā tika piešķirta ļoti liela nozīme. Un tā daļai, tā rezultātā mums tā tad ir šis jaunais fonds, kas angliski saucās Next Generation EU, ja nākotnes nākamās attaudzes attīstības fonds, un kura ietveros finansējums, kas, protams, sākotnēji tika domāts kā COVID, kā ekonomikas atpasaļošana no COVID atbalsts, vienlaikus piešķirot ļoti lielu nozīmi klimatam kā prioritātei. Un paralēli tātad ir šis Eiropas zaļais kurs, un paralēli arī tiek dibināta tāda lieta kā finanšu ministru koalīcija klimata politikai, ar sekretariātiem Starptautiskajā valūtas fondā un Pasaules bankām, tātad mums no vienas puses ir šī Eiropas komisijas iniciatīva, no otras puses mums ir šī globālā iniciatīva, kuras uzdevuma un šai finanšu ministru koalīcijai
Tā tad ir šis lielais uzdevums. Pirmkārt, mobilizēt finansējumu, saprast, kur un kādu finansējumu var dabūt, lai to varētu izmantot klimata rīcības plānu ieviešanai. Un no otras puses, izveidot labāko praksi tādām lietām kā klimata budžets, zaļais ieguldījums un iepirkuma stratēģijas. Tātad jūs redzat, ka šī kustība notiek dažādos virzienos, jo valsts budžets, publiskais finansējums ir arī tāds, kas spēj radīt stimulus par to, ka var radīt stimulus un raidīt to ziņu par to, kas mudina sabiedrību rīkoties ilgtspējīgi. Vai arī nē, ja valsts budžets, ja publiskais finansējums tiek novirzīts lietām, kas nav klimatam draudzīgs, tad arī kādēļ, lai sabiedrība mainītu savu uzvedību. Līdz ar to budžets kā klimata politikas instruments. Un tas nozīmē, ka budžeta ietvaros mēs vērtējam, kuri ieņēmumi vai izdevumi ir tādi, kas sekmē klimata mērķu sasniegšanu un no kā labāk atteikties. Bet, diemžēl, protams, ir arī šis vēsturiskais mantojums, kas nozīmē, ka budžeta ietekmos klimata mērķu sasniegšanu var būt vienlaicīgi gan pozitīva, gan negatīva. Un šeit caur piemēriem, tad kāda ir šī klasifikācija? Un tad atceramies, ka mēs domājam abās pusēs, gan ieņēmumos, gan izdevumos. Tātad budžeta izdevumi var būt zaļi, kas veicina klimata mērķu sasniegšanu, un tiem ir pozitīva tieši vai netieši ietekmos klimata mērķiem. Tie var būt brūni, kas traucē klimata mērķu sasniegšanu. Un brūns nozīmē to, ka tas ir tieši skaitējums vidē vai klimata mērķiem, vai arī rada to tiem nelabvēlīgu vidi. Un pēdējā klasifikācija ir neitrāla. Tie nedz traucē, nedz veicina vai nav skaidrs, piemēram, par ieguldījumiem digitālajā ekonomikā vai attīstībā nav skaidrs, tā ir zaļa vai brūna. Un es redzēju čatā, pirms tam arī bija jautājums, tad elektroauto ir zaļš vai nav, vai zaļš vai brūns, piemēram. Nu, protams, kā no kuras puses skaties. Bet, un arī valsts budžetā šādi izdevumi var būt. Bet idejiski tas uzdevums ir kāpināt zaļo īpatsvaru, zaļo pasākumu īpatsvaru un identificēt brūnos, lai tos vai nu vispār nomērstu vai mazināt to negatīvo ietekmi. Un pasaulē tā praksa ir, mēs redzam, ka ir valstis, kas šo tātad budžeta plānošanas procesā ievērošos klima, nu, vērtē, vai budžets veicina, vai tieši traucē kaut kādas šīs budžeta pozīcijas klimata mērķu sasniegšanai. Tomēr problēma ir tāda, ka nav vienots standarts. Šis ir Francijas valdības finansēta pētījuma secinājums, ka viņuprāt, tādēļ arī Francija droši vien ir iezīmēta kā nu tāda, kas īstenībā īsteno pēc pilnas apņemšanās programmu šos zaļo budžetu. Viņi uzskata, ka šos ANO standartus daudzas valsts ir pārņēmuši aptuveni 50, kas to vienot pieeju it kā vajadzētu īstenot. Bet tomēr joprojām nav definīcija, kas ir zaļais budžets. Un tādēļ arī Francijas valdības tajā pētījumā aprēķins ir, ka vienā no 1 līdz 31%, cik no valsts budžeta ir zaļš, kurā valstī. Un tā ir tieši problēma ar to, ka nav īsti skaidrs, kas ir zaļš un kas nav zaļš. Piemēram, OECD ir aprēķinājis, ka arī 21. Gadā nāca klajā pētījums par to, ka vienā trešdaļā no dalību valstīm tiek izmantot zaļā budžeta plānošanas praksa. Tas nozīmē, ka kaut kādā budžeta plānošanas brīdī fiskālā politika tiek vērtēta pret klimata mērķiem. Vienlaikus arī OECD secina, ka valstu starpā nav nedz vienota modeļa, nedz definīcijas, un to, vai valsts ievieš vai neievieš, nosaka to uzņemtās klimata saistības, ja tie mērķi. Un tad uzreiz ir, atkarīgs no tā, cik ambiciozi ir šie mērķi, tik ļoti arī valsts pievēršās budžeta izdevumu vai ieņēmumu pusei, lai tie palīdzētu sasniegt šos mērķus. Un mēs redzam, ka saskaņā ar OECD vērtējumu Latvija plāno ieviest zaļā budžetēšana praksi. Tad nolaižamies vēl šaurākā teritorijā Eiropas Savienībā. Eiropas komisija šobrīd mēģina izstrādāt budžeta zaļināšanas šīs vadlīnijas. Un šeit ir piemērs, kā tas izskatās. Tas ir parasts Excel files, kurā mums ir Eiropas komisija ir sadalījusi zaļie brūnie pasākumi. Un tur ir, piemēram, energo sektors.
Un tur ir jāņem vērā, ka viens un tas pats sektors nav pēc definīcijas zaļš vai brūns, tā neskatās budžeta veidošanas vai plānošanas procesā. Mēs skatāmies, kas tiek darīts saistībā ar šo nozari. Un tad attiecīgi, tad, vai piemēram, tie ir nodokļi, kas veicina patēriņu, vai nodokļi, kas traucē vai ierobežo šo patēriņu. Līdz ar to nevis sektors nosaka, ka šie izdevumi šai nozarei ir zaļi vai brūni, bet tas, ko tu ar to dari ar budžetu, kādi ir šie politiskie lēmumi. Un Eiropas komisijas arī pētījums 21. Gada ir secinājums ir tāds, ka praksa ir dažās Eiropas Savienības dalību valstīs, bet ļoti bieži pietrūkst šīs budžeta un vidas politikas saskaņotības. Un viņu piemēri ir tādi, ka Itālijā ir viena no senākajām praksēm budžeta zaļināšana vai budžeta zaļuma novērtēšanā, to arī tā var saukt. Bet, diemžēl, viņi vērtē šo ietekmi uz vidi vai klimatu pēc izpildes, nevis pirms, nevis tajā plānošanas fāzē. Savukārt, Zviedrija, Somija, tur ir klimata ziņojumi tie katru gadu pie valsts budžeta, un turklāt Somija ir izteikusi, ka gribētu kļūt klimata neitrāli jau 35. Gadā, nu, kas ir daudz ātrāk nekā Eiropas Savienība kopumā. Portugālē, Spānijā, Austrijā zaļā budžeta principus ievēro reģionālā līmenī, un tad ir šis Francijas stāsts. Par to, ka 21. Gada valsts budžeta likuma ir izveidots šeit jauns pielikums, tika izveidots, kas saucās valsts budžeta vidas ietekmes ziņojums. Mājaslapā pieejams skaidrā franču valodā ar Google Translate palīdzību par visu saprast. Un tur tas aprēķins un tas secinājums bija tāds, ka 7% no visa budžeta, tātad franči šoreiz skatījās gan ieņēmums, gan izdevums, un viņi sarēķināja, ka 7% no visa budžeta sekmē klimata mērķu sasniegšanu un divi kaitē. Bet patiesībā, un sanāk, ka pārējie 90, vairāk nekā 90 ir neitrāli, bet tas ir tādēļ arī, ka Francija savā izvērtēšanā izslēdza ļoti liels budžeta sadaļas, gan aizsardzību, iekšējo drošību, uzturēšanas izdevums, to visu viņu vispār nevērtē, jo tas ir vienkārši ļoti liels darbs, un tieši tādēļ, ka nav īsti skaidrs šī klasifikācija līdz galam. Bet tad kas ir ar Latviju? Nu nav tu traki. Teiksim tā, Eiropas komisijas ieskatā Latvijā nav budžeta zaļināšanas praksa, tomēr no otras puses mums ir zaļākie nodokļi Eiropā. Jūs redzat šeit 18. Gada salīdzinājumu, kur Latvijā no visiem budžeta ieņēmumiem aptuveni 11% ir zaļi, kā nodokļu izpildē, un tā pati Francija ir gluži pretējā pusē. Tomēr, protams, šeit ir tā nelielā nianse par to, ka mums kopumā nodokļi pret ekonomiku ir māc nodokļu ieņēmumu, kā īpatsvarā pret ekonomiku ir zemi. Francijā tie ir daudz augstāki, Francijā ir ļoti liela darbspēka un nodokļu ieņēmumu, līdz ar to tajā kopējā masā varbūt viņiem šie zaļie nodokļi izskatās mazi, tādēļ tas varbūt nav tik korekts salīdzinājums, un tomēr mēs varam redzēt, kas ir tas, ko mēs mēģinām aplikt ar nodokļiem, un, jo nodokļi ir kā budžeta instruments un zaļināšanas, jo nodokļus var iedalīt pēc to motivācijas, padarīt nevēlamu rīcību dārgāku vai arī veicināt vidē labvēlīgu rīcību. Un tad šeit piemēram no Latvijas, piemēram šie zaļie nodokļi, zaļie nodokļi, kas tātad veicina klimata mērķu sasniegšanu, ir transporta līdzekļu eksploatācijas nodoklis, jo to mēs aprēķinām pēc CO2 izmežu daudzumu, un atcerieties, ka šeit ir tīri par klimata mērķu sasniegšanu. Tas nav par sociāli-ekonomisko ietekmi vai vēl kaut ko. Mēs šeit skatāmies, budžeta zaļināšana ir tīri par klimata mērķu sasniegšanu. Tad cits ir nekustamā īpašuma nodoklis, kas būtu kā atlaide par energoefektīvām ēkām, un tad ir ļoti interesants šis dabas resursu nodoklis, jo tajā ir iestrādāts abas puses, gan piesārņotājs maksā, gan atbrīvojumi par vidas prasību ievērošanu. Un jāsaka, ka šī atbrīvojumi par vidas prasību ievērošanu 20. Gadā jāšķiet sasniedza 0,8% no IKP, kas ir gandrīz 7 reizes vairāk nekā reālai dabas resursu ieņēmumi. Tas nozīmē, ka ir arī vienmēr domājot par nodokļiem vai par budžetu, kas veicina klimata sasniegšanu, ir lietas, ko mēs nekad ieņēmumos neredzēsim, bet kas ļoti labi strādā klimata mērķu sasniegšanā, jo mēs veicinām vidē labvēlīgu rīcību. Tajā pašā laikā, protams, arī Latvijas nodokļu pusē ir brūni pasākumi, un tas nav, mēs neesam galīgi, neesam unikāli. Šis ir viens no visbiežākajiem aizrādījumiem, ko saņem dalību valstis par to, ka ir akcijas nodokļu atbrīvojumi naftas produktiem. Nu, vai samazinātās likmes naftas produktiem, to starp pirma, tas pats, ko izmanto apkurē, lauksaimniecībā. Mums ir arī gaisa kuģiem
šķiet atbrīvojums, jā, no akcijas bija. Un tas tiek uzskatīts par brūnu pasākumu, jo tas traucē un nekādi neveicina šo klimata mērķu sasniegšanu. Alternatīva būtu, piemēram, piešķirt nodokļu atvieglojumus par kā apbalvojumu par atjaunojamo energoresursu vai ar to saistītu tehnoloģiju izmantošanu. Un tādā veidā var skatīties. Bet jā, šajā stāstā ir tā, ka Latvijai nav ļoti daudz šo brūno nodokļu, bet ir vēl ko darīt. Savukārt, ja mēs paskatāmies no otras puses, no izdevuma puses, diemžēl tieši tādēļ, ka nav šī vienotā klasifikācija, jo projām šis salīdzinājums starp dalību valstīm nav tik viegls, kas ir zaļš izdevums, kas nav zaļš izdevums, tad mēs skatāmies drīzāk no šiem valsts budžeta kā nozarēm, kur tiek novirzīts, un tad, ja mēs skatāmies vidas aizsardzībai, tad Latvijā šie izdevumi vidas aizsardzībai ir zem Eiropas Savienības vidējā, bet aptuveni līdzīgi Baltijas līmenī mums visiem ir, ne vairāk, ne mazāk. Bet ir jāņem vairāk, protams, pie šiem vidas aizsardzības izdevumiem mēs varētu pielikt tātad šos zaļos pasākumus, kas ir atbalsts elektroauto, ēku siltināšanai un energoefektivitātes paaugstināšanai, un tad savukārt mīnusot nost tādas lietas kā subsīdijas transporta nozarei un fosīlo resursu izmantošanai, piemēram, viss atbalsts un tas, ka mums ir dīzeļvilcieni, tas, ka mums valsts autoparks joprojām ir pārsvarā tāds, kas izmanto benzīnu un dīzeļdegvielu, nevis elektro. Un mums joprojām lielāko daļu publisko ēku mēs apkurinām par fosīlajiem energoresursiem un tā joprojām. Līdz ar to kaut kādā brīdī tas ir lietas, ko mēs noteikti varam plusot klāt, ir kaut kas, kas ir jāņem nost. Bet tieši tādēļ, ka nav līdz galam skaidrs, kas ir nodefinēts, kas nav, jo arī Eiropas komisijas vadlīnijas ir tikai indikatīvas, tad ir ļoti grūti salīdzināties šobrīd. Bet ir jāņem vērā, ka tomēr mums ir šis uzkrājošais stāsts ar krīzēm, un diemžēl šis atbalsts gan Covid-pandēmijā no Latvijas, nevis diemžēl, bet viņš visā pasaulē ir bijis un prasījis ļoti daudz liels līdzekļus no valdībām. Tāpat arī tagad atbalsts energoresursu cenu krīzē ir ļoti apjomīgs, īpaši Eiropas Savienības dalību valstīs. Un jāsaka, ka abos šajos krīžu atbalsta pasākumos mēs redzam pārsvarā tādus brūnus, nu, no budžeta zaļināšanas viedokļa, brūnus pasākums. Atbalsts avio sektoram ir ļoti brūns pasākums. Visi ar veselību un drošību saistītie atkritumi, protams, neko labu klimatam nedod. Savukārt energoresursu pusē saskaņā ar ECB vasarā veikto aprēķinu ir, ka absolūti lielākā daļa ir brūni pasākumi, jo nekādi neveicina energoresursu patēriņu samazināšanu, jo ja mēs nokompensējam visu sadārdzinājumu, tas nekādi neliek cilvēkiem domāt, kā es varētu patērēt mazāk. Un mēs zinām, ka labākā elektroenerģija ir nepatērētā elektroenerģija. Bet, un tikai 1% no šiem visiem energo pasākumiem ir tāds, kas veicina klimata mērķu sasniegšanu. Bet tomēr šis valsts atbalsts energoresursu cenu krīzē mums ir bijis ārkārtīgi svarīgs. Un tādēļ tajā brīdī šo... Mēs arī varam redzēt, ka budžeta zaļināšanas jomā īsti nekāds progress 2022. Gadā vispār nav bijis. Un tas, protams, ir saistīts ar to, ka visi ļoti labi apzinās, ka šis zaļums kaut kur iepauzējās mazliet. Jo, protams, mēs arī Latvijā redzam šo ļoti apjomīgo valsts atbalsta pakotni, kas ir iesniegta kopumā periodā, sākot no 2021. Gada pašām beigām līdz pat nākamā gada aprīlim, maijam, atsevišķiem pasākumiem. Un jāsaka, ka šajā apkuras sezonā tas ir divas trešdaļas, un iepriekšējā bija tikai viena trešdaļa, tātad šogad tas ir uz šo apkuras sezonu šī pakotne ir daudz, daudz lielāka, apjomīgāka, un aptuveni 2% no IGP katrā gadā sanāk. Un tad, protams, Latvijas bankā mēs esam vērtējuši kaut kādā ziņā, vai tas ir par daudz, vai tas nav par daudz, kur ir tā robeža. Un tas secinājums mums ir tāds, ka šajā gadījumā valsts atbalsts ir palīdzējis mazināt inflāciju un straujāk augt ekonomikai, jo mēs redzam, ka bez valsts atbalsta ietekme uz IKP 23. Gadā, kur mēs zinām, ka mēs sagaidām recesiju, lai arī seklo un īs un tomēr recesiju, bez valsts atbalsta šis IKP kritums būtu par 0,4% punktiem lielāks. Mēs redzam to 23. Gada stabiņu, tas ir kumulatīvi jāskaita, tad arī apņemam ir 0,4%. Savukārt attiecībā uz inflāciju mēs arī ļoti labi redzam, šis ir dalījums pa ceturkšņiem, kad nāk šī jaunā
šīs apkuras energo pakotne, tad inflācija ietekmē, tad tā būtiski samazina ietekmi, ir zemāka inflācija, tas nozīmē, ka jo mums šie cenu pasākumi samazina izmaksas iedzīvotājiem jāņem vērā, ka mums ir arī atbalsts uzņēmumiem, tas nozīmē, ka pat ja viņi nesamazina cenas, tad viņi tās nepalielina, pateicoties valsts atbalstam. Līdz ar to kopumā, protams, tā ietekme ir bijis pozitīva, paliekoša, un mēs varam redzēt, ka tajā brīdī, kad beidzās šis valsts atbalsts, šī raustītā līnija, tad inflācija atgriežas patiesībā atpakaļ. Bet vairs netik augstu, ja mēs zīmētu līmeņos, tad tas būtu tāds kalns iepratim ieplakai. Tagad tātad, pateicoties valsts atbalstam, inflācijā mēs esam dabūjuši nevis kalnu lielāku ieplaku. Ir patīkamāk sajūta, nekā mums varētu būt vēl lielāka inflācija, ja valsts atbalsts nebūtu nostrādājis tā, kā vajadzēja. Un tad kopsavilkums ir tāds, ka budžeta zaļināšana nozīmē vides un fiskālās un vides politikas saskaņotību. Šī budžeta zaļināšanas prakse tātad vērtēt, ko budžets palīdz vai nepalīdz sasniegt attiecībā uz klimata mērķiem un novērst to, kas traucē. Šāda praksa pastāv trešdaļā OECD dalību valstu un pagaidām Latvijā nē, bet Eiropas komisija strādā pie vienotā ietvara izveides. Latvijā ir zaļākie nodokļi Eiropā, bet izdevumos ir un būs redzams krīžu rētas. Un kopumā valsts atbalsts energoresursu cenu krīzē palīdz mazināt inflāciju un straujāk augt ekonomikai. Un ar to no budžeta viedokļa tas arī būtu viss. Pagaidām es uztaisīšu mazāku ekrānu, lai es varu redzēt, kurš varbūt uzdod kādu jautājumu. Man ir doma tāda jautājums. Vai mēs esam domājuši par kaut kādām lauksaimniecības kultūru atgriešanu, veicināt, lai audzētu, pieņemsim tās pašas kaņepes, līni, tās pašas cukurbietes, jo viņas arī kā enerģētisko kultūru izmantot? Var, un ko nozīmē, mēs esam domājuši, mēs jau varam padomāt par visu kaut ko, bet mums pirmkārt... Vai Eiropa mums atļaus to? Es arī nevaru atbildēt Eiropas komisijas vārdā, bet es varu atbildēt to, ko es varu izlasīt materiālos, un jā, šāda veidā atbalstu varētu būt, ka var saņemt rastību. Es neesmu redzējis nekur, ka nevarētu. Tas ir tas pats, kas pastiprinātā atbalstu tostarp caur zemākiem nodokļiem arī. Tieši tas mans piemērs, ka mēs varam šīs nodokļu atlaids iedot atjaunojuma energoresursiem. Tas būtu pareizais ceļš. Bet arī vai Eiropa aizliet, nē, tas ir tas klimata neutralitātes stāsts arī, nē. Un arī automātiski? Tur iepriekš minējāt kā piemēru, kā kurināmā izmantošanai, tur ir jāsaka gan, ka nē. Eiropas komisijai tas ir skaidrs, nē. Arī Latvija tikko iesniedz saskaņojumu dokumentu tādēļ, ka mums ir aptuveni 200 miljoni tiek novirzīti tam, lai samazinātu kūdras, patiesībā izbeigtu gandrīz, laikam, kūdras patēriņu energoresursu, kā energoresursu, jo izmeši kūdrai ir ļoti augsti. Visos. Arī kaļepājus var izmantot arī papīra ražošanai. Tālāk ir nākošais izmanto kā kurināmo arī tos paļus var izmantot. Un plus tās pašas no cukurbietēm mēs iegūsam spirtu, ko mēs varam degvielas jaukt klāt, un arī ekoloģiski tīrāk paliek. Jā, es piekrītu vienlaikus par bio degvielu. Eiropas komisija joprojām nav vienojusies, tad tas tomēr ir zaļš vai brūns pasākums. Tur kā reiz tajā manā piemērā, man liekas, pat es atstāju uz ekrāna, ka bio degvielu viņiem īsti nav skaidrs, tas līdz galam ir zaļš vai brūns pasākums, piemēram. Mani jautājums ir, zinot mūsu latviešu, tātad savstarpējo varbūt grūtības vienoties, ja, tad es joprojām tādu nedaudz skeptiski skatos uz to, kā latvieši, teiksim, iedzīvotāji vienosies par šo izmantošanas iespējam atkal paņemt, tātad ēkas siltināšanai, ja, šos te kredītu vienoties par šiem projektiem. Un tāpēc tad viena no šim te jautājumiem
jautājumiem varētu būt, kā panākt, kā vienkāršot šo sistēmu skaidrāk, redzamāk, uzskatāmāk, iegūt šo te informāciju, lai katram iedzīvotājam būtu skaidrs. Un otrs, zinot to, ka tomēr mums ir ļoti jaukta īpašuma īpašnieki vienā dzīvoklī, kā tad kopā atrast to variantu, kad arī patiesībā ir arī dzīvokļi, kuriem pat īpašnieki sevišķi Rīgā, jā, īpašnieki nedzīvo pat Latvijā šī īpašuma. Un kā tad šo panākt šo procentālo daudzumu, ka piekrīt šie siltināšanai? Un tad droši vien skolnieki man prasīs, tās krāsas ir ļoti labi izteiktas, ir, jā, viena, otra, trešā, bet skeptisks skolnieks pateiks, jā, tajā brīdī, ka mēs kā nekustamo īpašumu maksājam nodokli savā apkuras sistēmā, kur ir, teiksim, nu, katvēr Rīgas pašvaldība, jā, izmanto šo te gāzi, tātad mēs esam kurā krāsā? Ja mēs izmantojam pašvaldības ēku, kura Rīgas siltuma no apgādē mums piedāvā ir gāzes apkur, kurā krāsā mēs būsim? Raidām gāze joprojām tiek uzskatīta par zaļāko no visiem fosīlajiem resursiem. Zaļāko, skaidrs. Pagaidām vēl ir zaļa, bet šī diskusija ir ļoti smaga šobrīd, tādēļ, ka jautājums ir par, piemēram, atomenergostaciju. Viņas šobrīd atomenerģija nav iekļauta šajā klasifikācijā pagaidām, un ir ļoti lielas bažas šobrīd, es nezinu, kā beigsies, es saku, ka ir diskusija par to gāzi paliks vai nepaliks zaļa, un, vai mēs, un kas ar to notiks. Bet savukārt atbildes pirmo jautājumu, es domāju, ka es atstāšu su kolēģim Andrejam, viņš tieši par šiem jautājumiem runās, un viņš arī kratīja galvu, viņam ir skaidrs, ko uz to atbildēt. Es vienkārši neesmu pārliecināta par tēmu, bet, ja runājot par to energoefektivitāti, tagad Rīgā aizliec kurināt, teiksim, ar malku. Nu, vismaz ziņās raksta, ka tiks aizliegts kurināt ar malku, un vienkārši man jauniešiem ir šāds jautājums, ka, nu, jo... Jā, es laikam pat zinu, no kurienes tā sajūta ir redusies, tādēļ, ka ir problēmas ar to, ka pat ne ar malku, bet, piemēram, ar šķeldu, ka ar visiem šķeldu, viņiem ir jāpierāda, ka resursi nāk no ilgtspējīgas vietas, un problēma šiem uzņēmumiem ir šo ilgtspējas certifikātu piegādāt. Līdz ar to tas drīzāk, es teicu, ka ir jautājums par certifikātu sakārtošanu. Kopumā malka mums joprojām, kā es teicu, ir zaļa, jo no vienas puses, protams, rada izmešu, no otras puses tā spēja viņus absorbēt un tā tālāk. Bet es domāju, ka šis nāk, tas, nu, jā, tur ir problēmas ar certifikātiem, nevis ar to, ka Rīgas doma to neļauj. Es tikai gribu paprasīt, precizēt, varbūt Olgas jautājums bija par to, ka arī tie certifikāti mājsaimniecībām būs tagad vajadzīgi. Jā, tieši par to es arī gribēju teikt, jo es, nu, nepaspēju vienkārši, jo man jaunieši daži ir no laukiem, un viņi man jau uzreiz sāk klupt virsū, kāpēc, ar ko mēs tagad laukos, meža vidū, ja ir māja, ko mēs tagad ar malku nevarēsim kurināt. Nu, kā tad? Nu, par to bija jautājums. Dzindaram ir vai Andrajam vai Daina ir atbildus šo jautājumu, bet... Es saprotu, ka tas ir drīzāk juridisks stāsts, nevis aizliegums lietot šo kā resursu. Un tā kā tas nav kaut kas tik ļoti unikāls, es domāju, ka to arī risinās vairāk, kad Dzintars mēģina ieslēgt mikrofonu. Es domāju, ka mēs varbūt nekavēsim Andreju, mēs varam pārnest šo diskusiju uz beigām, jo es te saskatīju vismaz trīs lietas, kuras te pārklājās turpu šurpu.